Re, viss ēters ir te! Palīdzība, kas savākta autobusos, un reizē ir arī paši autobusi. Lūk, tāds dubult iepakojums, tā varētu teikt. Tā ir tāda īpaša Rīgas akcija, kas jau kādu laiku ir risinājusies. Jā, Rīga-Kīvai vispagājušo nedēļu, un šodien autobus uzsāks ceļu uz Ukrainas galvaspilsētu. Un mūsu kolēģi Madara Līcīte ir jau gatava arī stāstīt vairāk. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šorīt atrodos Rīgas autobusu parkā, un jūs man aiz muguras redzat, kā jau jūs minējāt šo uzrakstu, Rīga, Kijevu, rīdzinieki kijeviešiem, un sarunai mums pievienojās autobusu parka vadītāja Džineta Innos. Labrīt. Labrīt. Un kas bija pats izaicinošākais, sagatavojot šo sūtījumu Ukrainai? Dokumenti, loģistika, organizācija, degvielas uzpildes nodrošināšana pa ceļam, jo tātad autobusiem vismaz divas reizes būs jāpiepilda bāks, lai viņi nonauktu līdz Kijevai. Tātad arī visdārgākais. Tas arī ir visdārgākie izdevumi visā šajā mūsu sarūpētajā stāstā. Mēs redzam, ka autobus ir arī izrotāti ar karodziņiem. Piemēram, šajā autobusē laikam ir saldumi un arī rezerves daļas. Cik liela bija cilvēku atsaucība savācot šos ziedojumus? Atsaucība bija neticami liela. Patiesībā mēs esam pārsteigti un vienkārši sajūsmā par cilvēku līdzcietību, atsaucību un vēlmi palīdzēt Ukrainas cilvēkiem, jo pilnīgi visi 11 autobusi ir kadrīz pielādēt līdz maksimumam. Vakar vēl ielikam pēdējās lietas šajā autobusā, kur ir rezerves riteņi, kas tā nebija domāts patiesībā, bet bija tik daudz, kad bija jāizvieto visur. Faktiski autobusiem ir pilna masa sasniegta, mēs pat vairāk gribētu nevarētu ielikt iekšā. Un jā, paldies visiem, kas pievienojās Rīgas satiksmes iniciatīvai, un tātad dosies ceļā ne tikai autobusi, kas bija mūsu plānotā palīdzība Kijevas pilsētāji, bet arī humanitārā palīdzība, kas ir gan pārtika, drēbes, ļoti daudz medikamentu, dažādu higiēnas līdzekļu. Jā, mēs esam pilnībā izmantojuši maksimālu telpu, lai varētu arī nosūtīt kijeviešiem visu šo te rīdzinieku sarūpēto palīdzību. Un es saprotu, uz Kijevu šodien dosies arī Rīgas satiksmes pārstāvis. Nu, gluži līdz Kijevai nē, mēs brauksim tikai līdz Polijas Ukrainas robežai. Un kāds būs jūsu ceļš tālāk, ja brauksiet policijas konvoju pavadībā? Tad virzienā uz Poliju mēs brauksim Latvijā, Lietuvā un arī Polijā konvoju pavadībā visās trijās valstīs. Liels paldies mūsu iekšlietu ministrijas kolēģiem, kur spēja šo veiksmīgi noorganizēt. Un attiecīgi Polijas Ukrainas robežu punktā mēs nodosim automašīnas kopā ar humanitāro krausojumu kolēģiem no Kijevas pasažieru transporta uzņēmumu. Šobrīd tas grūtākais ir saprast, cik ilgu laiku mums prasīs kravas un autobus un dokumentācijas visu sekmīgi nodošanu, un pēc tam arī dosimies visi kopā ar tie paši šoferi, kas brauc uz turienu atpakaļ ceļā. Vai šoferīši labprāt piekrīt doties ceļā? Šoferīši šo uzskata savā ziņā par godu misiju, tā kā es domāju, ka viņi pilnīgi droši ar lepnumu un pārliecību to misiju arī izpildīs. Lai jūs šodien veicās, un kad varētu nokļūt šie autobusi Ukrainā? Es domāju, ka tas notiks ceturtdienas un piektdienas laikā, bet sīkāka informācija man nav zināma, jo to ukraiņu kolēģi tur nedaudz noslēpumā, jo no noslēpums, ka Lvivas un Kijevas apkārtnē tomēr krīt bumbas, un pat mēs nezinām, pa kādu maršrutu un kādā laikā viņi dosies. Tas jau būs pilnīgi viņa ziņā, bet mēs turam īkšķi par izdošanu. Lai mierīgi esam ceļš aizbraukt, un piebildīšu, ka pēc kādas aptuveni pusstundas šī autobus arī dosies ceļā, un tagad kolēģi.